Svešvārdu vārtnīcā latīņu vārds festivālis tiek skaidrots kā svinīga kultūras un mākslas sasnieguma skate – svētki. To noteikti var apgalvot arī par Cēsu mākslas festivālu, kurš šovasar norisināsies jau 16. Reizi. Nemainīgas mākslinieciskās komandas izlolots, tas sevi iemieso unikālas un ekskluzīvas notikumus. Lielākais izaicinājums vizuālajā mākslā pilnīgi noteikti ir piesaistīt pietiekam publikas uzmanību laikmetīgai mākslai. Tādēļ vienmēr ir tā pirmā nedēļa ļoti svarīga, vai cilvēkiem parādīsies interesi vai izstāžu zāli būs piepildīta. Festivāla vizuālā programma tradicionāli iesāksies laikmetīgās mākslas centrā ar izstādes tagadnes artefakti atklāšanu, kurā arī šoreiz tiks izcelti vietējie un Baltijas mākslinieki. Par festivāla mākslas intrigu varētu kļūt izstāde pārāk tuvu, pārāk tālu. Tajā būs unikāla iespēja aplūkot Raimonda Staprāna darbus, kuri parasti glabājas kolekcionāra īpašumā un atsauksies uz Staprāna un teātra sasaisti. Savukārt festivāla muzikālā programma atklāsies ar koncertu Dziesmas bez vārdiem. Tajā Latvijas radio koris Sigvarda Kļavas vadībā un kopā ar gongu pavēlnieku Miku Čavaru vedīs ceļojumā glezniecisku skaņu pasaulē. Festivāla muzikālā programma iepazīstinās ar jauno amerikāņu izcelsmes pianistu Robertu Fleicu solo koncertā Klusās rezonances. Tajā skanēs latviešu mūsdienu komponisti Džefrijs Mamforts un Valentīns Silvestrovs. Cēsu Vagnerijānas turpinājumā izskanēs Riharda Vāgnera operu triloģijas Nibelunga Gradzens trešā opera Zigfrīds ar pasaules vadošajām operas zvaigznēm un iespējams galveno zvaigzni Tarmo Peltokovski pie diriģenta pults. Muzikālajā programmā arī viduslaiku dziedājumu senās mūzikas ansambļa Skola Kantorum Rīga koncertā Cēsu Svētā Jāņa baznīcā, bet vienmēr gaidītajā Brīvdabas koncertā Cēsu pilsparka estrādē Kārlis Lācis un viņa mūzikas teātris. Tajā jaunās aranžījās ieskanēsies viņa teātra un mūziklu mūzika. Bet kādu skatītāju festivāls gaida? Viņam jābūt tik kritiskam, vērtējošam un ieinteresētam. Vai šie cilvēki principā interesējās par mākslu, vai māksla vispār sastāda kaut kādu daļu no viņu emocionālās dzīves, vai nē. Nu, tā tad vienmēr ieinteresēts skatītājs, jebkurā jomā ir tas pats labākais. Eva Heinsberga, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.